Labdien, cienījamie skatītāji! Šodien runāsim atkal par vakcīnu, tā saucamo vakcīnu blaknēm. Un es aicināju studijā Sergeja Jevsejenkova Madviņu māsu Olgu. Labvakar, Olga! Labvakar! Olga ir, kā jau teicu, Sergeja Madviņu māsa. Un viņa šobrīd, kā redzēt, viņa sēž ratiņkrēslā. Un Sergejs viņai bija kā rokas un kājas, respektīvi palīdzēja viņai ikdienā gan uz veikalu tikt, gan arī ārā iziet pastaigāties, gan arī cits mājasdarbs izdarīt. Remontu viņš taisīja, remontu dzīvokli. Arī remontu? Jā. Kā ir Olga tagad? Kā ir tagad bez Sergeja? Jūs faktiski zaudējat ne tikai tuvinieku, tuvu cilvēku, bet arī, teiksim, apgādnieku, tā teikt. Jā, bez viņa man ļoti grūti, jo tiešām man trūkst viņas rokas, jo viņš darīja visu, nu, lai man būtu ērtāk, labāk, un pēc iespējas, ka es, nu, ka man netrūktu tas, ka varbūt, nu, es citreiz varu pamest ar roku, atmest un pateikt, ne, man nevajag, nu, viņi cenšās tomēr paskatīties, vai vajag, vai nevajag. Un man viņš ļoti pietrūkst, un es uzskatu, ka, nu, it kā pagāja laiks, nu, var nomierināties, diemžēl, nē, ir ļoti grūti. Veselības problēmas arī sākas ar to visu. Jums pašai? Pasinājas, jā, manī. Šausmīgi smagi. Es atgādināšu skatītājiem, ka Sergejs Jevsejenkovs mira taisni pusgadu pēc otrās Pfizer vakcīnas, 53 gadu vecumā. Pareizi vēl tā bija. Jā, tā bija. Un faktiski viņš bija tā kā izrakstīts darbā pēc slimošanas, nu, pēc akūtas respiratoras infekcijas pārslimošanas, un faktiski darbā viņš neieradās. Bet viņu atrada miruši. Bet vēl kā jums pašā ir? Kā jums pašā? Jūs arī esat vakcinēti? Skatos, jums rokā ir certifikāti. Jā, es biju spiesta vakcinēties daļ tā, lai apmeklētu ārstus, tiktu rehabilitācijās. Un ja man tas nav, protams, es nevaru nodot ne analīzes, neko, jo slimojas bieži, leikmes man ir biežas, ātrā palīdzība man brauc katru mēnesi, ja ne 5 reizes, 6, citreiz vairāk, jo man ir gan krampi, gan cukurs, gan daudz lietas, kas es labāk, vieglāk nosaukt to, kas nav, nevis tas, kas ir. Bet vai tiešām jums atsaka, mediķi atsaka palīdzību, atsaka jums gan rehabilitāciju, gan akūto ārstēšanu? Jā, tādēļ, man tā arī. Jā, es atvainojos, ka es pārtraucu, bet ir tā, ka viņi man tā arī teica, jums ir jāvakcinējas, jūs nekur netiksiet. Es teicu, bet man ir zīme, man ir izziņa tāda, kur man ir rakstīts, ja viņam ir aizdomas, ka es infekcioza vai slimoju, nu, kaut kas nav, tad es drīkst tikai slimnīcā un ārst novērošanā. Un, bet vispār es esmu atbrīvots 100% no potēm. Un kur tagad ir tā? No jebkurām. Jo man imunitāte nulle. Pat ciparos viņi ir nulle. Bet tad man ir tāds jautājums, ko tad šie daktēri grib panākt? Potē, ja jums imunitāte neveidojās, ja jums imunitāte ir nulle, tad nav. Nu, vai tas ir tā kā tikt no jums vaļā vai kā? Es domāju, ka tikt vaļā, jo ja tā padomā dziļāk, ja mums tā jau veselie audie uzbruk slimiem un slimie uzbruk veseliem. Nu, savā veidā iet karš. Mums, diemžēl, ir 4 arī tā kā pakāps, ka mēs paliekam akli, mums karājās rokas gar sāniem, mums var
abas kājas paralizētas, vai daļējā paralīze, vai runas traucējumi. Nu, un bet es tad man vienalga vakcinēja. Bet tālāk tad es pajautāšu, kas ir tā slimība, ar ko jūs slimojat? Kāpēc jūs esat ratiņkrāts? Tā ir multipla skleroze. Ja teikt pareizi, tā ir izkaisītā skleroze. Viņa ļoti nu, smaga viņa ir. Slimība, kad tiek skarti un bojāti motorie neironi, respektīvi cilvēkam jā, tiek atņemti. Jā, deminalizācija notiek smadzenēs, gan mugurā, gan galvā. Tie pērekļi, man ir visā galva, var teikt, ka pērekļiem un mugurā ir daži, bet nu, fakts ir tāds, ka jau sākās tā smadzeņa atrofija. Tas nozīmē, ka man jau tie orgāni nu, bojājās. Un pēc Covida man palika vēl sliktāk, jo es sāku just, ka man muskuļi tur, kur man nebija nekādas problēmas, ļoti strauji pasliktinājas. Es tagad nu, īpaši nevaru pagriezties ne pa kreis, ne pa labi, tā man rauga krampjos momentāli. Bet kā jūs ēdiet? Es sēdu speciāli, man ir tāda, ko es atšķēju vienā krūzē. Un tad ēdiens un to piedzer klāt. Bet tā. Bet jūs sakiet, ka jums grūtības, ir rīšanas grūtības, gan rīšanas grūtības, gan arī ēdienu dabūt mutē, cik es saprotu, ka viņš jā, nu pienēs nevar rokas, nu viņš neaiziet vai nu aizšau garām tai mutē. Nu es vot tagad rādu, jā, es zinu, kur tā mutē. Bet es jau netrāpu tā, kur pareizi, ja nu būs tā. Hmm. Un Sergejs bija tas cilvēks, kas jums palīdzēja? Viņš bija vesels, jā, viņš palīdzēja man visu. Viņš man palīdzēja visu. Un kā jūs nonācāt, vēl tomēr par jums, jā, kā jūs nonācāt līdz šīs multiplās sklerozes diagnozē? Es sapratu, ka no jums, ka tas arī nebija nemaz tik vienkārši. Nē, es teicu, nu kā, es daudz lasīju medicīnu, gan mācījos, un tad es vienkārši pie ģimenes ārsta, kad aizgāju, es teicu, dakteri, nu, jā, es bieži slimoju plauškarsoniem, nu, tādiem, nu, ir zeslimībām, nu, un tad man ir nepamatota krišana, es visu saprotu, nu, tā, man ir tā nevis aizdomas, bet es tā pilnīgi varu pateikt, ka man ir multipla skleroze. Viņi iebļāvās, susit pa galdu, viņi teica, ko tu te iedomājies, es tev tādu nopietnu diagnozi likšu, neesi pārbaudišu neko. Nu, man tajā laikā vīrs aizved uz jūras medicīnas centru Rīgā, kur māsas Ludmīlas dzimšanas dienā to diagnozi apstiprināja. Bet es, protams, zvanīju citā dienā un pateicu, ka kad ārsts ienāca istabā, viņa man arī tā ļoti tā saldzīga, tā attieksme bija ļoti man patika tomēr, nu, viņa ienāk, pateica, ka es teicu, es drīkst nu, zvanīt, lai man mājas savākt, vai kā, viņa piesēdās, man paņēmēs rokas, viņa teica, nē, diemžēl jums ir apstiprināta tā diagnoze. Es tā ironiski esmējos, saku, kuras ir pirmā, viņa teica, nē, multipla skleroze. Man bija šoks neticība, pirmkārt man bija maz bērni. Tas bija šausmīgi. Jā, un tad es paliku uz ārstēšanu, un tad es braucu un ārstējos visu. Tagad es nav vajadzīgi nekur ne neiroloģiski, es netiek nekur. Gadiem jāgaida rinda sa visu sertifikātu, ko es saku, cilvēki it kā saņēms. Viņam es dodu, lai dod zaļo gaismu, nedod man ne zaļo gaismu, nekādu. Es netieku ne pie vienā speciālista. Kaut gan arī kā brālim, es vēl visu laiku teicu, es saku, Sergej prasa lūdzu norīkojumu asins pārbaudu, asinsainu, plaušas. Mana ģimenes ārsts, ko es nomainīju, viņa tiešām gan asinsainu, gan plaušu rengeni, viss man bija viss tīri perfekti. Es taisīju tikai dēļ tā, lai man brauc, tā ātrā palīdzība neatsaka tajā laikā, kad man slikti. Un par to es visvairāk baidījos, bet, nu, es uztaisīju lielu kļūdu. Jo es jūtu, ka, nu,
Sekas es jūtu pēc vakcīnas. Man ir Tā kā slikti. jūs domājat, ka Es vēl nevajadzēja tagad, vakcinēties? man ir dziļš klēps, man ir temperatūras, man ir cits vēl problēmas. Kas saka, es urim pūslu nevar izārstēt, piedodiet. Jau no kopš novembra, ka man iepotēja. Gan antibiotikas dzer, gan speciālās, kas ir domāts zāles. Es nevaru izārstēt, man joprojām ir problēmas. Tas ir tā kā sāpīga čurāšana. Iekājas vienmēr. Es laiku nevaru tikt vaļā no tā. Un vai jums piedāvā kāds speciālistu konsultācijas? Nē. Man tikai tā smaidu pasaka, ko jūs gribat? Jums pirmā grupa. Jums jāsādzīvo ar to slimību tā kā ar viņu brāli. It kā tā ļoti vienkārši. Jā, tas ir vienkārši, viņiem laikam tas ir iesnas. Bet es ar to aizmiegu, ar to pamodos. Un es nevienam nenovēlu maizi vietā paņemt kaudzu zālēm, iedzert no rīta, pa dienu, vēl bišķi vēlāk un tad uz nakti. Tas ļoti smagi. Pirmkārt, to, ko viņi te man raksta, Xalerto, lietot visu laiku, man nav tāda iespēja. Man ar acīm ir problēmas, man ir glaukoma. Un tur aiziet pret sāpēm. Vienā dienā trīs tabletes, tas ir 20 eiro dienā. Tikai tā, lai noņemtu sāpes, man sāpātas. Bet vēlas nekompensē? Nē. Nē. Kompensē tādas zāles, kas ir, piedodiet, tur vai ar viņiem vairs neko nevar ārstēt, tad es labāk dzeru zaļu tējas. Tikai ne zāles. Jo ķīmija, jūs, ja skaitīt no 20 gadu vecuma, jo es tā arī domāju, sākās jau tad, tad iznāk, kad es 34 gadus dzeru zāles, neatļaujoties sev neko, jo man bērni auga skola, protams, tēvs bija labs viss, bet viņš arī aizgāja tā pēkšņi uz manām rokām, un es paliku viena, tā arī bija, bet kad vīrs bija, viņš cīnījās par to slimību, bet visvairāk man tagad ir par to brāli, kreņķi. Un kura ir tā pota, kura jūs iepotējāt? Man ir pota Jensens, Johnsons, saucamais. Jā. Un cik es no jums sapratu, ka tā bija, ka jums piedāvāja vēl kādu pota? Jā, un tad trešā dienā vai piektā tas... Jūs pārslimojāt to briesmīgo vīrusu, jā, un tad... Tā ir pirmā pota, jā, es pārslimoju, es slimoju slimības gaitā, man trešā vai piektā dienā zvana un saka, mēs tūlīt atbrauksim jums sveikt poti. Slimības laikā? Jā, es teicu, jūs nopietni? Jā. Viņa teica, tad nosauciet savus datus, es saku, ja jūs zvanat, tad jūs zinat, kam jūs zvanat, tad lūdzu. Tad es dzirdu pa klaviatūru pirkstiņiet. Vai, jūs esat slimā, jūs esat pārslimot. Man bija šoks. Vienkārši, es uzskatu, ka viņi vienkārši grib nogalināt. Tos cilvēks, kas, viņi nav ne darba spējīgi, neko. A, ko tad manam brālim nevarēja piedāvāt visu izmeklēšanu? Viņš ir darba spējīgs, pilns. Vot tādus cilvēks tiešām, Nevis tā, ka uz mani, es nevaru. Jā, bet vai jums piedāvāja vēl kādreiz sapotēties, vai šitā bija vienīgā reize? Man tagad jā, man teica, ka jums pārslimošanas certifikāts beigsies 27. augustā. Tad mēs sāksim domāt, ko darīt tālāk. Bet jums ir Jansens, taču it kā Jansens plus pārslimošana, tam tak ir jābūt tādam ilgspēlējušam. Jā, es saprotu, bet man arī ir pa to, ka es saku, rakstīju vēstuli mana māsa un atbildi viņai nesniedz, viņa tā kā skaitās trešā persona, viņai neatbildēja man, bet es nevaru to izdarīt, jā. Tagad es to izdarīšu, es uzrakstīšu, es gribu zināt, kāpēc
Man ir divas potes, kas man nav taisīts. Man taisīt tikai viena. Lai dabūtu pārslimošanas certifikāts, jāievada divas potes. Tā man vienkārši paskaidroja medicīnas darbinieki. Bet ja jums pēc papīriem skaitās divas un plus Nu, bet pārslimošanas, tad jau tas... viss ir kārtībā. It kā. Nu, tā pota vienkārši uz man rēķini norakstīta. Nu Pa tā viņu sanāk. kāds ir dabūjis naudu. Es teikšu tā, ka ir. Un man nav bail. Nenokā. Bet, nu redz, bet tad, kad atkal jūs tagad taisnību panāksiet, tad jums anulēs to vienu poti un tad jums Es atkal. vairs neiešu potēties. Es sēdēšu mājās, bet es neiešu. Viss. Bet ja jums atkal liekas tos medicīnas pakalpojumus. Nu, lai viņi aizliedz viss. Es pati sev varēšu pielikt sistēmu. Protams, man ir cilvēki atnāks, uzliks to, ko vajag, un es pati vienkārši paņemšu un ielikšu un pilināšu, jo es zinu, cik vajag, ko vajag un kā vajag. Vienīgais, nu, pati iedurt es nemāku. Bet jums ir kas iedur. Ir, kas iedur, jā, un ārstēšos mājas apstākļos, bet potēt es sev neļaušu vairs. Es klāt pat nelaidīšu. Bet tas varbūt tad ir kamerā, nu, sveiciens Kariņu kungam un Pauļotu kungam, ja, teiksim, ja jūs nomirsiet, teiksim, šīs Jā. dienas laikā, aiz tā, ka ir nesniegts medicīniskā palīdzība, tad tas lūdzu ir uz viņu sirdsapziņu. Jā, es arī tā arī teikšu, gan Kariņu kungu, gan Pavļuts kungs, un vēl tur, kas tur stāv aiz tā visa. Ja tiešām man beigsies tas kas certifikāts pārslimošanas, un man netiks sniegta nekāda palīdzība tieši Medicīniskā prasme. medicīniskā, ja? Tad, lai mana nāve būtu uz jūsu sirdsapziņas, jo tā arī ir, jo es redzu pēc savā brāļa, kas ir miris no potes, es esmu pārliecināta, jo viņš bija vesels, un es uz to stāvēšu, un tā arī būs. Bet tas faktiski iznāk tā, ka arī jūsu brāļa nāve ir uz šo kungu Jā, sirdsapziņas. protams, jo te, kad ģimenes ārstam bija grūti, un es gribu, ko, ja es viņu satiktu, ko es gribētu viņai pateikt, es jums pateikšu tā. Ģimenes ārste? Jā, Sakiet kamerā. es viņai gribētu, es jums gribētu pateikt tā, ko jūs darītu, ja jums, jūsu vecākiem, mammai, tēvam, brālim, māsai, jūsu bērniem, varbūt mazbērniem, es to nezinu, ja arī nesniegt kaut kādu, nu, palīdzību ārsti. Tas ir jebkurš, vai tas ir speciālists, vai tas ir vēl kāds, neiedod kādu norīkojumu uz kaut kādu pārbaudu, un viņš paliek vai pa invalīdu un nedod Dievs aiziet aizsaulē. Nu, to es gan gribētu vispār jums paskatīties un acīs un parunāt tā klātienē, nevis tā, kā jūs tur telefonu metat nost un rūpīgi atbildējāt un brālis aizgaidaļ tā, jo jūs neiedavat to norīkojumu. Viņš man uzreiz, ka jūs neiedavat, viņš man zvan, viņš saka, man neiedava, pazvantu, viņi neceļ klausu. Bet Jā. cik es saprotu, ka tagad kopš mūsu iepriekšējās sarunas, ko mēs runājām ar jūsu māsu Ludmilu, Jā. ir šis tas mainījies uz brāļa nāves lietā. Vismaz cik es saprotu, ka veselības inspekcija ir pieņēmusi sūdzību Jā. un it kā sākot izskatīt. Tā ir, bet tas vēl aizņems laiku līdz 29. augustam 2022. gadam, kad viņi sola it kā dot atbildu. Te tāds interesants teikums ir, ka ņemot vērā minēto, inspekcijai objektīvu iemeslu dēļ nav iespējams pabeigt pārbaudi saistībā ar iesniegumu un attiecīgi sniegt pilnīgu atbildi pēc būtības. Līdz ar to inspekcija informē, ka iepriekš norādīto iemeslu dēļ pārbaude tiks pabeigta un atbildi tiks sniegta līdz 22. gada 29. augustam. Interesanti, kas ir tie objektīvie iemesli inspekcijai, kāpēc viņi nespēja veikt pārbaudi? Nu, objektīvi iemesli. Es vajadzēju darīt to, ko vajadzēju darīt uzreiz, kamēr ķermenis bija tur, kur bija, kur jāveic bija autopsija, ko viņi gribēja,
un to, ko viņi nav izdarījuši, es tagad nezinu, kā vispār var kaut ko viņi pateikt. Pie tam iesniegums ir saņemts 22. gada 28. aprīlī. Tas nozīmē, ka maijs, jūnijs, jūlijs, augusts, 4 mēnešu laikā. Jā. Objektīvi iemesli dēļ. Es neredzu nekādas objektīvas iemeslas, tur nav nekādi. Tur vairs, es nezinu, kā, nu, nekādīgi vairs nevar neko pateikt tādu, pierādīt, nu, nezinu. Nu jā, bet nu katrā ziņā acīm redzot veselības inspekcija ir aizņemta ar nopietnākām lietām, jā, vaktēt, kurš nav sapotējies, vaktēt, kurš nav, teiksim, tur kaut kādas procedūras izpildījis, jā, teiksim, jā. Bet izmeklēt cilvēka nāvi, tas, protams, ir otršķirīgs jautājums, ir svarīgāk, lai, nu, svarīgāk, lai tiktu ievērots reglaments, acīm redzot. Acīm redzot, jā. Kas vēl ir mainījies kopš mūsu iepriekšējās sarunas ar jūsu māsu Ludmilu? Ir vēl kaut kādas, teiksim, nu, bijušas, teiksim, notikumi jūsu brāļa nāves lietā, jeb ne? Jeb nu, tikai man, tas, ka tas veselības inspekcijas... Tikai tas vairāk, nekas tāds nav mainījies, bet, nu, es mostos tikai ar vienu domu, visu laiku domāju pa brāli, ka nekas nav mainījies un nevar vairs mainīties, viņu nevar atgriezt. Un es uzskatu, ka viņš ir nogalināts. Es nezinu. Bet kā jūs tālāk, kā jūs šobrīd iztiekat, kā jūs šobrīd izpildat, teiksim, savu ikdienas, nu, teiksim, apģērbšanos un paiešanos? Es, pirmkārt, es pārstāju iet laukā, es guļu visu laiku. Gulēt es varu tikai uz vieniem sāniem, jo man viena puse ir īsāk par otro augums, man 1,78 m. Nu, un ģerbšanās man sagādās gan sāpes, gan grūtības, un jā, arī vīrs man prasa lūdzu, lai es izēju lauka. Es nevaru pārslieks, jo es negribu redzēt, nu, domā, kur brālis dzīvo, negrūtu. Nu jā, bet jūs brālis ir... Jā, viņi neatgriezt, es to saprotu, jā, bet jums ir jādzīvo tālāk. Es saprotu, bet, nu, es domāju, ka vienkārši man, nu, šausmīgais trieciens bija un tā depresija, tāda diezgan tā pasmagā veidā viņi izveidojās. Jo es nevaru, man pietrūkst viņu. Kā jūs tiekat tam pāri, ko jūs dariet ar tiktu tam pāri? Ja godīgi sakot, es visu laiku guļu, lai nedomātu neko. Es dzeru zāles un guļu. Ja tad savādāk, tad es tikai domāju pa brālu. Tas nav vajadzīgs, tas nav pareizi, es saprotu galvu, bet es to nevaru. Mēs tajā vakarā, kad nu, viņš vēl bija dzīvs, mēs norunājām. 2 stundas. Un tad mēs smējamies no sirds, mēs runājam pa bērnību, pa vecākiem, pa visu, ko. Teiz brāli, tev rītā uz darbu jāiet. Es saku, nu, jāsaka ar labu nakti. Viņš man saka, nu jā. Tad es rītā došos uz darbu, un tad es viņam vēl pajautāju, bet man interesanti, kāpēc tev tā, nu, pa telefonu izrakstīja uz darbu, tomēr tu, bet es pārslīmojos. Viņš teica, nezinu. Viņš nemācēja atbildēt. Viņš teica, man teica, jā, tu var iet, ja tu jūties labi un viss. Bet šobrīd ir tāda interesanta, varbūt tas arī. Pēc. Veselības inspekcijai jautājums, kā tas nākās, ja, ka prakses, likums par prakses ārstiem sastais punkts nosaka, ka ārsts savas darbības veic tieši un nepastarpināti. Bez masu saziņas līdzekļu, kā internets, kompjūters, sociālie tīkli, starpniecības, e-pasts, tai skaitā. Tad jautājums ir, kā tas tā nākās, ka cilvēki ir neārstēti, cilvēki ir neaprūpēti, cilvēki ir, viņam netiek sniegta adekvāta, uzsvaru adekvāta medicīniskā jā. Palīdzība. Sergejs ir piemērs, jā, bet objektīvi iemesli dēļ
šobrīd viņa nāve nav iespējams izvērtēt ātrāk kā 4 mēnešu garumā. Jā, man tas ļoti patīk, kā jūs to pateicat, jo objektīvi, ko... Nu, jau pa vēl, es teikšu, vajadzēja domāt tad, kad tas bija, nu, pieejams, var teikt. Un man ir jautājums arī veselības inspekcijai. Kā jūs, veselības inspekcijas ierēģi, plānojiet un kad jūs plānojat? Es nejautāju, vai jūs plānojat, jums ir jāplāno. Kad jūs plānojat izvērtēt šo genocīdu pret tautu, kas ir noticis pēdējo 2 gadu laikā, kad Jā. Ļoti daudz cilvēku Piekrit. Ir saslimuši, ir slimojuši ļoti smagi, tikai un vienīgi tādēļ, ka neviens viņus neapskata, ka neviens viņus neaprūpē, ka neviens viņam nenozīmē adekvāta terapija. Te skaitā noteikti arī tur ir mirušie. Ja? Un es gribētu tiešām šo atbildi no jums dzirdēt, vai no ministra Pauļota kunga. Jā, es arī, protams, gribētu dzirdēt to atbildi, jo ir atskaņas. Nu, citi cilvēki vienkārši, nu, es domāju, ka baidās. Bet īstenībā, ot, pēdējais piemērs ir tā, ka mūsu draudzenes lokā, kas ir cilvēks, nopotējas sākumā Pfizer, pēc tam akala Pfizer un trešo balstu vakcīnu Moderna. Un cilvēks... Pēc, es neteikšu, nu, 2 mēneši pilni noteikti pagāja, viņa mirusi. Viņai šodien būtu 60 gadi. Lūdzu, piemērs ar jūsu vakcīnām. Tā jā, kā bet... tā Moderna nospēlē lielu lomu, viņa mana brāla nogalināja tas. Nu jā, bet tas ir, redz, te tas jautājums ir faktiski par to, ka Vai cilvēks, tā kā ar jūsu brāli, ja, teiksim, vai cilvēks tiek izmeklēts? Nē, pirms arī nē, vakcinācijas. Ne pirms, ne pēc, nekā. Un, vai, un ja, teiksim, jūsu tā brāli sievieta arī nebija netika neapskatīta slimojot? Nē, nē, pa to slimojot. Man visvairāk ir šoks, jo mans ģimenes ārsts izmeklēja man visu, ko es jautāju. Es teicu, man lūdzu vispilnā asinsaini, lūdzu. Man lūdzu to rengenu, plaušu rengenu, lūdzu. Visu, ko es jautāju, lūdzu. Viņa man tiešām iedeva. Mana ģimenes ārsti, viņa salvaigāšu man. Es viņai ļoti pateicos. Pat ir dienas, kad es vienkārši nezvanu. Mansiņas man pazvana un prasa, Olga, tu ilgi neesi zvanījusi vai visi kārtība. Es teicu, paldies, viss ir labi. Man ir superīgā daktere tagad, nu, salīdzinoši, kas man bija, kas man iesēdināja šajos ratos. Nu, kad tu skrien pāri ielai, kad man ieraug, man tas priecē no vienas puses. Baidies. Tas ir, tu skrien nevis pie jums? Jā, prom, nē, jums. Prom, tiešām. Jo viņi atceras, ka es biju ļoti uzstājīga. Un jaunībā es vispār man nepatīk netaisnība tādā ziņā pret cilvēkiem, īpaši veselības aprūpe. Jo pati es strādāju tādā smagā paliatīvā nodaļā, Es redzēju, kā cilvēki var aiziet vienā minūtē divi pēc kārta vienā pistabā. Tas ir smagļi, jā. Nu, es arī, bet te cilvēks ieraugot man, nu, mūk. Nu, kur tu mūks? Nu, tālāk tu nepamūks. Es vienalga aizbraukšu pāri ielai, ja es gribēšu, bet es to nedaru, jo man tas nav vajadzīgs. Gan jau arī jums būs labi dzīve. Bet par ko jūs strādājat paliatīvā nodaļā? Es par māsu palīgu strādāju un sociālā ļoti tūl, aprūpē. Ļoti tūl medicīnai. Jā, jā, bet es medicīnu arī ļoti pārzinies aizgāju, jo nu, daļ tā, ka manas rokas jau es jūtu, ka es nevaru ne durt, ne, kas saka, ne sistēmas likt. Es neko tādu nevarēju, jo... Spēka nebija vienkārši. Nē, ne spēka. Vai koordinācijas? Taustē. Pirksti, spilventiņi, viņi nejūtīgi. Un es nezinu, ko es tur. Es arī kabatā tagad roku iebāzīšu. Man būs tur varbūt atslēgas, varbūt vēl kaut kādu mantiņu. Un es nezināšu, ko. Jūs paprasiet, izņem atslēgu. Es varu izņemt jebko citu, bet es nezinu, ko es izņemšu. Nu, jūs jūtiet, respektīvi, ka kaut kas tur ir. Kaut kas ir priekšmetu, jā, kaut kas ir, bet es neizvilkšu to, tieši to, ko no manas prasa. Man... Nav, es nejūtu.
ir grūti. Jā, smagi, smagi ir, smagi, bet Olga, es jums novēlu patiešām turēties, es patiešām novēlu jums tikt, Jā, paldies. tikt pāri brāļu zaudējumam, tikt, tikt galā, tomēr izraudāt tās emocijas, tikt galā ar viņām un, un saglabāt mūžu garu, saglabāt dzīves prieku, iet tomēr ārā, pastaigāt. Man ļoti grūti. Jā, bet bez bet tā. Es centīšos. Jo, jo atceraties to, ka jādzīvo jums tālāk. Jā. Paldies jums par šo, jā, paldies jums arī. Šogad es savu dzimšanas dienu nesvinēju. Bet jums būs iespēja nākamgad svinēt. Nākamgad, jā, šogad. Nu, tā. Bet jums būs nākamgad atpaļ. Pies, pies. Jā. Liela vēle. Jā, des. Paldies jums. Jau. Jums arī paldies par tādu iespēju runāt tā, kā ir, nevis tā, kā mums mēģina iestāstīt. Jo es personīgi pētu vakcīnām, jo tā ir, kā es saprotu, tas ir tiešām ir injekcijas savā veidā. Un kas tas pa injekcijām? Mēs nezinām. Un kas būs tālāk, arī nav zināms. Mm. Tas ir tiešām, nu, es domāju, ka tas ir vairāk tas tāds genocīds, pareiz vārds būs, ka vienkārši grib nopļaut, nu, tādu daļu nevēlamas cilvēkus. Ja kādreiz cilvēki baidījās slimnīcā iet tikai pār 80, kam ir gadi, tad tagad baidās arī 40 gadu vecumā un uz augšu. Un man arī, es teikšu tā, ka ir iztikšu bez jūsu certifikāta, bez viskā, kā būs, tā būs, bet, nu, nevakcinēšos. Tā nebūs. No manas puses vairs tāds nebūs. Brālis man ir piemērs, ka viņš nevis uz darbu aizgāja, bet uz kapiem. Pareizi viņš man toreiz arī viņš pieminēja, ka laikam ar trešo vakcīnu būs jāietinās palagā un lēnām rāpot uz kapiem. Tā viņš arī teica. Tā kā ar humoru, bet iznāk, ka tā ir pat, nu... No jūta varbūt. Nu, viņš tā... Pa nav vispār nekāda runa nebija. Viņš, nē, viņš jautrs, viņš... Nu, tur nebija nekāda. Tur... Viņš pirtī gāja, ko es nevaru izdarīt. Piemēram, kādreiz es arī pirtī gāju. Viss. Viņš katru sestdienu, svētdienu, viņš mierīgi pirtī ja tur tik tāds karstums, tā kā vau. A es vienkārši varu pasēdēt tur, nu, ar, nu tajā, kā sauc, kur pirms pirtī. Jā, es tikai tur varu pasēdēt. Viss iekšā, es, protams, es nekad sen jau neesmu bijis, un to es nevaru. Bet brālis mierīgi gāja, tā tad veselība viņam atļauj. Jā. Nekas jūs visi atbildēsiet. Pienāks tas laiks, un es ļoti ticu, ka tas drīz būs. Paldies jums, Aura. Jā, paldies jums. Es